Sīvā cīņā taču ar pārliecinošu uzvaru pār Valmieras komandu aizvadīta Kalsno Madona U14 zēnu komandas pirmā Latvijas florbola čempionāta pusfināla spēle. Spēle bija diezgan smaga, jo spēlējām pret to komandu, kur izgāja regulārā čempionāta kā pirmā vieta. Un bija diezgan grūti, jo pretinieki ļoti daudz izspēlēja. Izmantojām savas iespējas un beigās uzvarējām. Ar 3 vārtiem un 2 piespēlēm gūstot 5 punktus, arī šoreiz Kristaram Orlovam labākā spēlētāja gods. Jāpiebilst, ka viņš ir rezultatīvākais spēlētājs Latvijā savā grupā, un viņa mērķis spēlēt virslīgā vai Latvijas izlasē ir visnotaļ reāls. Taču, kā uzsver pats Kristers, florbols ir komandas spēle, kur katram no spēlētājiem savs uzdevums un savi laumi. Nu, mēs komandā visi esam ļoti spēcīgi un fiziski, un katrs māk izmantot savas iespējas. Un treneris? Un treneris arī ļoti labs, jo. Neapšaubāmi liela un svarīga loma, lai uzvarētu, ir arī komandas vārdsargam, un viņa prasmē ātri reaģēt, atvērot pretinieku, kas šajā spēlē bija jau īpaši jaušams. Kāda bija spēle, un man bija sajūta, ka visa cīņa pie jūsu vārtiem bija visu laiku. Tā var teikt, jā, bet protinieki var arī tā sīvi, bet jā, lielākā daļa pie mūsu vārtiem kā notika. Kas ir tas, kas piesaista tevi pie florbola? Kas ir tas interesantākais, azartiskākais? Tas sporta spriedze tā. Jo viss sacensības, viss tas. Jāmēna uzvarēt, palikt pirmajiem un jācenšas tā. Bet šī spēle grūta, viegla tavā skatījumā? Bija grūta, bet ir bijušas arī grūtākas. Kausa Ričards florbols jau kļuvis par viņa dzīves neatņemamu sastāvdaļu un noteikti ierindojams kā Kalsnavas puses populārākais sporta veids, kas saist ar savu azartu un komandas garu. Kalsnavā pārstrādes florbols ir populārākais. Ir arī spēlētas hokeju, basketbolu, bet tas ir kā skolas sacensības, nekas vairāk. Tā. Florbols arī labāk patīk tā. Komanda forša, komandas bija arī labi. Treners ļoti labi trenē. Florbola aizsākumi Kalsnavā meklējami pirms vairāk kā 10 gadiem, un šobrīd tas ierindojies starp Madonas novada populārākajiem sporta veidiem. 11. Gadu florbols Kalsnavā. Jā, tieši 11. No sākuma varbūt neviens pat neticēja tam, kas tā varētu būt. Bet, nu, beigās tas viss redzē, kā ir. No tik maza pagasta mēs pat, man liekas, varam arī palielīties, kad visvairāk spēlētāji mums dotajā mirklī notik maza pagasta vispār starp visām Latvijas čempionāta komandām. Florbols Madonā pēdējos 10 gadus novadā kopumā ir audzis un izveidota sistēma, kā mēs strādājam florbola attīstībai. Un es gribu teikt, ka ir tādi pirmie sistēmas rezultāti pirmkārt jaunatnes līgās, kur ir pietiekami labi rezultāti un visa novada bērnu un jauniešu kopā sabraucot, veidojot komandas, pamazām iet uz priekšu. Un arī pieaugušo sistēmā soli pa soli mēs esam, es domāju, pareizajā virzienā. To apliecina nu pat iegūtā 2. Vieta un izcīnītās sudraba medaļas Latvijas florbola čempionāta 2. Līgā 20 komandu konkurencē. Sezonas sākumā pirms mums deva formas jaunās. Mums teica, nu, veči tā kā vajadzētu pacīnīties par kaut kādām medaļām, jo nu, visi iepriekšējie gadi, ko esam spēlējuši, nu, ir bijuši ļoti švaki, lai neteiktu vairāk, ja, un varbūt čaļi baigi arī psiholoģiski nenoticēja tam visam, ka mēs tomēr varam, bet sezonas sākumā bišķi paveicā šādas tādas uzvaras, un tad jau sapratām, ka mēs tomēr varam cīnīties. Nu, neticējām jau mēs neviens, ka tas mums izdosies vispār tik augstu tikt. Jaunatni mums ir izaugusi ļoti spēcīga, kas īstenībā laikam šogad arī mūsu pavilka tur, kur mēs dotajā momentā atradāmies. Šis ir augstākais komandas panākums 2. Līgas čempionātos, šoreiz cīņā par zeltu zaudējot Mājiniekiem, Mēmele Code komandai. Pietrūka droši vien psiholoģiskais, un varbūt arī kaut kur nospēlēja tas, ka bija viņiem Mājinieku faktors, ja viņiem bija viņu zāle. Domāju, neitrālā laukumā un jau līdz kaut kādām 2 uzvarām tas būtu bijis pavisam savādāk, jo nu, kurš gan negribēja to pirmo vietu no tajiem 50 spēlētājiem, kas tur bija uz laukuma, visi gribēja, varbūt viņi gribēja vairāk nekā mēs, bet psiholoģiski varbūt bišķi pietrūka, bet es domāju, ka nākošu gadu parādīsim kaut ko labāk. Kā zināms, Madonas novads ir viens no sportiskākajiem novadiem valstī, kas pierādījis sevi gan ar pasaules mēroga sporta pasākumu organizēšanu, gan panākumiem dažādos sporta veidos. Madonas novads ir sportisks novads un dažādās jomās tradīcijas, un tas, kas mani uztrauc, ir, kā to visu resursu pareizi sadalīt, lai pietiek visiem un lai tie rezultāti jau raug dažādās jomās, jo to bērnu skaits ir ierobežots un materiāli tehniskais tāpat. Es domāju, ka mums izdodas un visu pamatē ir entuziastiski cilvēki.
cilvēki, kuri uzņemās un katrs savā jomā iet uz priekšu, pavalks to līdzi pārējos. Liels paldies mums jāsaka mūsu pašvaldībai Kalsnos, Madonas domai, jo naudas iet lielas. Un paldies viņiem, kad viņi ticēja. Un vēl pirmkārt paldies arī Vitautam Bartušauskim, kurš Kalsnavā noticēja mums, iesāka to lietu, deva visiem sākumam pašam pamatam naudu. Un protams, nenormāls paldies mūsu atbalstītājiem, kas mums Kalsnavā, ja ņem otrās līgas spēles kopumā, varētu būt arī, ka vienmēr bija pats kuplākais skaits. Starp viņiem, protams, ģimene un draugi, bet jaunāko komandu spēlētājiem karstākie līdzjutēji vecāki. Man ir divi florbolisti, kas spēlē trijās grupās, tā, kad ir ko mums rēķināt un just līdzi. Bet ko florbols ir devis puišiem tāds mammas vērtējums? Sportiskumu, pašapziņu. Ir kur tiekties arī uz rezultātiem. Un kā puišiem pašiem kā spēle? Nu, ļoti forši tāda saspringta, interesanta bija. Labi, ka uzvarējām, jāskatās, ka nākamajā spēlē būs. Otrā U14 zēnu komandas pusfināla spēle gaidāma jau trešdien Valmierā. Lai puiši cīnītos par zelta medaļām, ir jāuzver abu spēļu kopsumā.